Labdien! Es jums īsi un kodolīgi pastāstīšu par Kāļu klubā veselības koncepciju. Ja mēs šo koncepciju zinām un saprotam, tad mēs diezgan viegli varam tikt galā ar visam savām veselības problēmām un uzturēt savu veselību kārtībā. Ja mēs paskatāmies uz savu organismu, tad mūsu organisms pēc būtības ir kā akvārijs, kurš 70% sastāv no ūdens. Savukārt mūsu organisms sastāv no šūnām, kuras šajā ūdenī peld. Tad lūk, pats lielākais noslēpums, par ko vairākums cilvēku nezina, ir tas, ka šī pēc būtības ir zīltiņa. Visam, ko šī zīltiņa spēj uzņemt, ir jābūt izšķīdinātam ūdenī. Pats galvenais tas ir skābeklis, kuram ir jānokļūt šūnā. Kā arī šūnai ir jāizvada no sevis visas atkrituma vielas, kuras ir radušās dzīves aktivitātes rezultātā. Tā skaitā ugļskābei gāze, jo mūsu šūna elpo. Un tagad, kā jūs domājat, no kā šūna var nomirt? Kopumā ir 4 iemesli. Pirmais iemesls. Ja nav ūdens, nāves augsies atūdeņošanās. Otrais iemesls. Ja nav uzturā, tas ir izsīkums jeb bads. Trešais iemesls, ja nav attīrīšanās, nāves augsies intoksikācija. Un visbeidzot ceturtais, ja nav aizsardzības, tad nav svarīgi, ar ko mēs zīltiņu barojam, jo akvārijs saplīsīs. Un visiem šiem 4 punktiem ir jāizpildās vienlaicīgi, kā matemātikā, vienā blokā. Tagad, kad zinām visus 4 šūnas nāves iemeslus, es jums izstāstīšu visu produkcijas klāstu, kurš ir pieejams Kāļu klubā. Pirmais virziens – tas ir ūdens. Otrais virziens – tā ir attīrīšanās. Trešais virziens, tas ir uzturs, imūnās un kompleksijas uzturs. Ja? Ceturtais virziens ir aizsardzība. Aizsardzība no noraidzošanās, no elektromagnetiskā stāvjuma, mājas aizsardzība un tā tālāk. Tagad skatāties. Šīs ir šūnas fizioloģiskās nepieciešamības. Un šis ir tas, kas ir Kāļu klubā. Līdz ar to, viss, kas mūs padara veiksmīgus un sniedz fantastiskus rezultātus, ir tas, kas ir nepieciešams šūnai katru dienu. Un tas viss ir pieejams Kāļu klubā. Mēs pārklājam visas šūnas fizioloģiskās vajadzības un tādā veidā sasniedzam labus veselības rezultātus. Ja jums ir kādi jautājumi, jūs varat sazināties ar mani, jeb sazinieties ar cilvēku, kurš jums šo video ir iedevis.